Sveikīties, valsts! Hītas cilvēks no Mordīvī! Un ar katru gameplayu mēs spēlēsim jaunu spēli. Un šī ir Playcraft ielas. Jā, mēs gaidīsim, kad iestā ielādēsies spēli. Ot. Un gļuko, es zinu. Atvaino, tad bija tikai kļūda. Es neesmu biju uzspiedis ieregistrēties par ātru. Te vienkārši ir jātapo. Un parādījās jaunas ziņas. Jaunākā ziņas ir nokārot. Šo. Man dod jau atņem monētas, jo tas par tapu. Viņam 2 eiro kabatā. Būtu jauki, ja tā reāli dzīvās izpozīt, ja man atņemt viņam naudu. Impossible. Labi. Mēs varam darīt ar dārkstīt tā ko. Mēs turpinām. Davai. Es uzliku mazliet klusāk. Un tā. Labi, cik mums te ir no... O, slohairot. Tam sīru par ačiūmentiem. Šī dārts. O. The fuck? Tas pīte. Labi, kas mums ir te? Un te būs boksīja. Amma, fermi. Tagbēt. Mamma. Tā ir mamma, es īdotu savu mammu. Nu, es nogalu savu mammu, viņa nomira. Jau nu vietiņa ir atslēgta. Nesūka vietiņa. Cerau, ko darīt. O, 3 ir čest. Labais. Paldies. Interesanti, cik ātri ir šitā ar busu pieveikt. Mēs varam pamēģināt. Vēlā, vrātardī ļoti ātri pieveikt. Tā. Kitarā.
bet es nolēmu, kāpēc nefilmēju jaunu sēriju, es nespēlēju, kur vēl filmēju. Es negribu, man apnika spēlēt. Ja kā arī es paturpināšu. Kas notika ar tiem spēlēm šausmīgs? Vienkārši nepatīk par spēlēt šausmīgs, jo vajag sabī. Nepatīk baidīties daudz. Visu. Patīk šī tas tētā pēc daudz redzēšos pēc tiešanās apreizumā karalā video. Un, veiksmīgi!